gali liecēt visā ģenerā. Viena ģenerā šai zālē ir. Mēs to zinām. Kur viņa ir? Thank you.
sākam izteikties. Pasāksim ar sevi. Jā, un vispirms mums vēl būs savas piezīmes un norādījumus mūsu latviešu biedrības savienības priekšsēdētājai. Veronikai. Veronikai. Ja mēs esam pieraduši, ka Latgalē cilvēki ir ļoti vienkārši un viņi viens otru sauc vārdos. Un mēs arī varētu šodien tā darīt. Nā, Veronika Ramāne, ja, lai vidrei ziniet, jo mēs esam ievēlēti uz 4 gadiem, tā kā vēl 3 gadus varētu, ja nenogāzīs, ja nebūs apvērsums, kā tas mēs Latvijā notiks. Vai gribat šo? Vai gribat? Nā, jā. Var dzirdēt man vai vajag? Var dzirdēt, jā? Ja vajag. Var jau panākt uz priekšu. Labāk jau ir bez bīšu kaut kā sadūstīt. Tā, es mazliet gribu pastāstīt, ko dara valde un ko valde tā kā gribētu ieteiktu, ko mēs varētu visi kopā darīt. Tā. Tātad Latvijas biedrības savienībā ir 15 organizācijas. Šajā gadā ir iestājušās 2 organizācijas, Latviešu biedrība, Rīgā viņa bāzējas jauna biedrība, un atjaunojas savu dalību ir Jēkabpils Latviešu biedrība. Toties izstājusies ir Aucas biedrība, jo viņi ir aizņemti ar savu labdarības pasākumu, un viņiem tā īsti mūsu kompānija, lai es nelikās saistoša. Problēmas mums ir ar Dobeles latviešu biedrību, ar kuru šobrīd vispār ir sakari pārtraukuši, jo Mensolas kundze neatbild man ne uz mobilo telefonu, ne uz parasto. Ja kādam ir kāda sakara ar Dobeli, dodiet man ziņu, lai es varētu viņusiem sakontaktēties. Un tad vēl viena biedrība ir Pēvets latviešu biedrība, kur nav reģistrējusies uzņēmumu reģistrā, līdz ar to viņi ir biedrs ar padomdevēja balsts tiesībā, viņa balsošanā nav piedalīties, ja vajag. Ko tad mēs esam darījusi šī valde? Mēs esam reģistrējuši tās statūta izmaiņas, ko mēs pagājušajā gadā pieņēmām un savu jauno valdu uzņēmumu reģistrā, kā vienmēr 3 piegājienos tas notika. Tā, tad mēs esam pieņēmuši izstrādājuši stratēģiju šiem 4 gadiem, ko mēs gribētu, lai mēs visi kopā izdarām. Viņa ir mājaslapā, vai jūs gribat, lai es kaut ko atgādinu, ja jūs visi varat mājaslapā paskatīties? Mājaslapa Latviešu biedrības LV. Tur katrai biedrībai ir sava sadaļiņa, diemžēl tikai 2 biedrības tur tā regulāri liek iekšā savu informāciju. Esiet tik mīļi, meklējiet jaunus cilvēkus, kam datori ir asinīs iedzimti, lai viņi jums palīdz un liekat savu informāciju iekšā, lai latvieši un visi citi Latvijā zina, ka mēs esam, ka mēs darbojamies un ka latvieši nav pa galam šajā valstī un nav mazākuma tautība vai jau. Tātad es to stratēģiju neatgādinu jums. Ja? Tad mēs esam izstrādājuši savu darbu plānu, kurš arī samērā sekmīgi tiek īstenot šim gadam. Valde piedalījās gandrīz visa grāmatu ķēdē. Tad mēs esam noorganizējuši lūkšo izstādi, kur visas biedrības bija uzaicinātas sagatavot savus prezentācijas materiālus, un mēs viņu esam iecerējuši kā ceļojošo izstādi. Varbūt jau kāds šodien var pieteikties, kas var uzreiz ņemt līdzi un kaut kur izstādīt. Piemēram, Leldes tā skatos, uz viņu varētu uzreiz varbūt kaut kur atrast vietu, kur viņu izstādīt. Un atsakot, piesakieties, kurā laikā jūs varētu viņu paņemt pie sevis, lai jūsu ļaudis zina, ka tādas biedrības ir, ko viņas dara, un es ar savukārt meklēšu iespējas kaut kur citur, kur nav tādas latviešu biedrības, lai mudinātu veidot viņas un latviešu identitāti kopt un uzturēt. Tā, tad mēs vismaz trīs cilvēki no latviešu biedrībām, bet varbūt, ka tur bija vairāk, piedalījāmies kultūras ministrijas un vēl citu institūciju organizētā konferencē Latviešu pasaulē piederīga Latvijai, kas notika jaunajā bibliotēkā. Es piedalījos izglītības darba grupā un Rita Auziņa no Ogres un Gunta Liepiņa no Jūrmalas piedalījās kultūras darba grupā. Un tur arī mēs satikām zemiešu no Hamburgas un laipni uzaicinājām piedalīties mūsu šodienas pasākumā. Laimējās, ka viņš tieši tagad atkal ir atbraucis uz Latviju. Tur radās vairākas idejas, ko mēs varētu darīt sadarbībā ar diasporas latviešiem. Piemēram, Īrijā un Anglijā, kur ir ļoti daudz jaunu aizbraukušo latviešu, ir latviešu skoliņas, tās nedēļas nogales skolas,
bet viņiem vajadzētu, lai mēs varētu kaut kādā lietas savākt kā ziedojumus, grāmatas bērniem, grāmatas, nevis skolas grāmatas, bet lasām grāmatas, lai viņi lasa latviski grāmatas. Varētu būt arī laba daļliteratūra pieaugušajiem, gan īrijas biedrības, kas tur bija, gan Anglijas biedrības teica, ka viņiem šāda līdzdalība būtu nepieciešama. Ar citiem visiem tur nepaspēja parunāt, jo ļoti daudz cilvēku tajā konferencē bija. Un otra lieta, ko mēs varētu darīt, savās ģimenēs uzņemt bērnus uz kādu laiku, pazīvot latviskā vidē atkal kultā. Tas jau būtu ne tie pašiem jaunākiem izbraucējiem, bet tie, kas jau ir ilgāk prom, kam varbūt jau vairs latviski pat nemāk tie bērni, jo ir jau arī jauna izbraucēja, kam bērni vairs nemāk latviski atbrauc ciemos pie vecmāmiņas un nevar sarunāties. Vārdu sakot, un es domāju, ka mūsu ģimenes būtu tieši tās, kur vislabāk viņus uzņemt, jo mūsu jau ir iekšā latviskais garsts, un mēs viņiem to visu varētu parādīt un iemācīt. Tad man ir tāds ierosinājums. Mēs bijām iecerējuši, ka Saledonis pieņems aicinājumu. Diemžēl tas aicinājums mums visiem kopīgi gatavojot iznāca tāds ļoti retorisks it kā un tāds, ka mēs nospiedām, ka mēs tomēr viņu nepiedāvāsim jums. Bet ir ierosinājums. Sagatavot Saledonim vārdā, mēs par to balsosim, lai būtu tā, ka es pateicu un izdarīju. Četras vēstules dažādām institūcijām ar saviem priekšlikumiem. Viens būtu kultūras ministrijai, bet jūs atklātu savās debatēs, lūdzu sakiet, vajag, nevajag un kā vajag, ja? Bet ļoti īsi, ļoti konstruktīvis, ja? Tātad kultūras ministrijai rosināt, lai protestē pret koru olimpiādes rīkošanu Krievijā saistībā ar Ukrainas notikumiem un tam līdzīgi, un vispār ar Krievijas politiku attiecībā uz daudz ko. Otra šāda vēstura varētu būt Latviešu valodas aģentūrai par to, lai viņa konsekventāk pievēršas vienam no saviem uzdevumiem, kuru es biju gan Latviešu valodas aģentūras pārskata tādā sanāksmē, gan šajā konferencē viņa runāja izglītības darba grupā, un viņa runāja par Latviešu valodas mācīšanu mazākumtautībām un diasporā. Bet viņiem pienākumos ir arī tāds pienākums veikt pasākumus, kas veicina valsts valodas attīstību. Un es domāju, ka mēs varētu viņiem rakstīt vēstuli, man vēl viņi nav noformulēti īsti, ar ieteikumu gādāt par valodas tīrību un labskaņu un populārā veidā plašsaziņas līdzekļos vērst sabiedrības uzmanību uz biežākajām kļūdām latviešu valodas lietojumā. Atcerieties, kādreiz Kušķis bija tādu humoriņu, vēl ir bijuši tādi raidījumi, ja, kur kļūda un izlabo. Un vienkāršiem cilvēkam tas paliek atmiņā, ka nevar tā teikt, un viņš, nu varbūt viņš uzreiz nesāks tā pareizi lietot. Nu tā, bet tas ir jums apspriešanai, vai mēs to pieņemam vai nepieņemam. Tad varētu būt vēstule valsts valodas centram. Lai, manuprāt, viņi nepietiekam aizsargā latviešu valodas lietotāju tiesības un intereses. Tādējādēļ, ka arī šajā pašā jautājumā, lai uzmanītu literārās valodas lietojumu kvalitāti plašsaziņas līdzekļos, jo parādio televīzijā, nu, brīžams, tā arī paši žurnālisti runā tā, kā ausis sāk svilt. Un tas, ka tādos plašsaziņas līdzekļos, kā radio un televīzija nerunā labi koptā latviešu valodā, ļoti ietekmē klausītājus. Un viņiem tas par iesēžās atmiņā, viņi arī tā sāk lietot. Tā pareizi, tā vajag lietot, kā tur lietot. Un vēl varētu būt jautājums par to, lai pievērš lielāku uzmanību reklāmu tekstiem un preču un pakalpojumu marķējumam un cenu zīmēm. Jo tur ir dieva zīmes no tulkojumos no citām valodām un arī izteiksmēm. Tā vēl man bija kāda rezolūcija. Un ceturtā vēstule, es pat nezinu, kam, laikam prezidentam un ministra kabinetam tā būtu jāraksta, par to, lai aizliedz alkoholu reklāmu plašsaziņas līdzekļos un vidē, lai viņa paliek tikai tirdzniecības vietās iekštelpās. Tur, kur pārdod alkoholu, tur arī var reklamēt savu alkoholu. Tā, tad mēs izdebatēsim un beigās nobalsosim, vai mēs tādas vēstules rakstām vai nerakstām.
Tas man būtu īsumā viss, bet izmantojot gadījumu, lai gan daži jau ir aizbraukuši, es gribu pateikt paldies valdei. Jo valde ir ļoti aktīva, ierodās no Ventspils un Lielvārdes un no kurienes vēl regulāri uz mūsu valdes sēdēm. Un viņiem kā paldies, es gribu uzdāvināt mazas dāvaniņas. Ritauziņa no ogras. Te iekšā ir tādas dažādas vāzītes, ko ir gatavojusi Jūrmalas keramiķa Edīte Zvagule. Materiālais mantojums. Rita ir mūsu kasiere. Atcerieties, ka 2013. un 2014. Gadā mēs maksājam biedru naudu. Maksājam biedru naudu par katru biedru uz gada sākumu, kas ir tā kā tagad uz 14. Gada sākumu, cik jums bija biedrībā, par katru biedru 70 centus gadā. Atcerieties, ka līdz 1. decembrim tas viss Ritai jānotot. Jo statūtos ir ierakstīts, ja divus gadus nesamaksā, mēs varam nolemt, ka slēdz ārā. Un tad jums salidojumu netikt. Tas ir joks, protams. Tā, kas, kur man vēl kāds ir? Neredz nevienu vairs. Lelde Samīte no Ikšķils kultūras biedrības. Viņa mums raksta protokolus un tik pamatīgi raksta un tik labi, ka palīdz nākamajām paaudzēm uz ilgu laiku. Labi. Te ir šitā tā vāzīte. Lūdzu. Tas mums vēl tiem ir evidents. Gunārs. Viņam arī vāzīte, kur ielikt kaut ko. Viņš būs ir vienīgais vīdens. Mēs viņu vienmēr ekstras valsts sēdēm, lai viņš būs tās vienas. Tā, laimto trasa no Ventspils biedrības. Te arī tāda dzeltenīga oliņa. Es nezinu, kāds labums viņš ir saņēmis. Nu, nezinu, viņam kāds cits būs iet. Tur vēl kāds ir, es nevaru ar tā. Lielvārdi aizbrauca. Kas vēl man te ir? Ā, Ausma Luksta Lukstiņa, kur ir? Viņa ir jauns biedrs mūsu valdē. Mama sāk ar jā, Jūrmalas keramiķa Edīte Zvagule. Tā, un kas tad vēl mums ir? Ko es aizmirsu? Tā ir, ka saraksts nenoliek priekšā. Nu, ja es aizmirsu tiešām kādu, kas ir viņš ir aizmirsis? Kurš ir aizmirsis, pasaka? Es to varētu trubā pateikt, nu, pieteiksies. Viņš vēl nav runāt. Jā, un ziniet, tā, es bišķi iejaukšos pasākumu vadīšanā. Man ir priekšlikums tagad dot vārdu mūsu viesiem. Pa priekšu tālākajam viesiem no Hamburgas. Ziniet. Labdien! Guten Morgen! Mani sauc Andri Zemīti. Jā, es to pats neredzēju. Nāca, sanāca kopā vīri, kā nu kurš ģērbies, bet arī sievas. Bija 1951. Gads, pieņēma lēmumu un Hamburgas Latviešu biedrība bija dibināta. Cik lūdzu?
1951. gadā. Cik biedru? Par to varbūt spiegriezīt. Trus vēlāk. Tā. Jāziņš ir tā situācija, kāda bija toreiz 1951. Gadā Vācijā. 1945. Gadā Vācijā bija nonākuši rietumu sabiedroto okupācijas teritorijā, bija nonākuši nu, vairāk kā 100 000, krietni vairāk kā 100 000. Vēsturnieki laikam drīz vienosies par precīzo skaitu vai par 140 000 latviešu. Tie apmēram 49. un 50. Gadā aizbrauca uz citām zemēm tālāk, palika pat ne 10. Daļa Vācijā. Saka tā, ka 10 000. Tātad situācija ārkārtīgi mainījās tieši ap 50. Gadu. Struktūras, kuras bija latvieši pēc 45. Gada izveidojuši, arī centrālas organizācijas ar nosaukumu Latviešu centrālā padome. Tā nav tā centrālā padome, kas bija kara beigās, Čakses, tā bija cita, bet viņa bija centrālā padome un valde bija centrālā komiteja. Nu, arī tā struktūra, nu, viņai vajadzēja pārveidoties. Un es nezinu, kādēļ Hamburgā sanāca kopā grupa vairāk kā 20 latviešu un izlēma dibināt latviešu biedrību. Viņa vēlāk no Hamburgas latviešu biedrības pārtapa par latviešu biedrību Hamburgā. Tam droši vien bija izskaidrojums tajā faktā, ka mēs jau gribējām izcelt tieši to, ka ir latviešu lietu. Un lai atrast telefonu sarakstos, un kā bija, tad, ja sākās ar latviešu, tad vienmēr labāk nekā Hamburga, tas ļoti daudz ir tur. Biedrība kā tāda, ja tika nodibināta, un tai pašā gadā arī reģistrēta tiesā oficiāli. Kopš tālāk viņi ir nemainīgi reģistrēta, statūti pa starp kādreiz mainīti. Pirmais priekšsēdētājs, pagāju priekšsēdētājs turīt jau pēc dažiem mēnešiem atstāja. Vācija un arī izceļoja, tā kā tad, kā otrs nāca Jānis Nātriņš. Jānis Nātriņš bija uzņēmējs, veiksmīgs uzņēmējs Vācijā, bet arī ļoti liels patriots, un viņš bija finansiāli neatkarīgs un varēja daudz ko atbalstīt. Ar ko tā biedrība nodarbojās no sākuma? No sākuma, nu tāpat apmēram kā jūsu latviešu biedrības, ar latviešu kultūru, ar politiku, ar kaut kādu neatkarības atjaunošanu nodarbojās vairāk tās centrālās organizācijas valstīs, kuras arī bija. Šitā Hamburgas latviešu biedrība bija Vācijā viena no divām latviešu biedrībām. Visur citur latvieši bija citādīgi organizēti. Centrālās organizācijās ar nodaļām. Bet tā bija neatkarīga. Otra bija Reinlandē vai Reinzemē, bet tā īsu laiku pastāvēja, tā jau vairs nav. Un es viņu vispār neatceros. Jā, kultūras lietām. Bija koris, bija tautas deja grupa, tika rīkoti koncerti mūziķiem visādiem, galvenokārt pašiem, bet arī vācu publikai, lai popularizētu latviešus un Latviju. Un šitā lieta ilga, nu, līdz apmēram 80. Gadam, bija īrētas telpas, tā kā varēja satikties pilsētas centrā. Un tika rīkot arī gadskārtas, ja kā mēs to tagad arī dara, šeit Latvijā arī dara, jāuzsver sevišķi Ziemassvētku tirdziņš, ja mēs pievēršamies tagad naudas lietām, jo biedrība jau vajag naudu. Biedrība ir nodibināta, bet viņa nav sabiedriskā labuma biedrība. Tas ar nodomu tā ir bijis agrāk. Un arī kopš es tur esmu priekšsēdzis, es arī domāju, tas ir labi, jo būt sabiedriski labai organizācijai jāatskaitās finanšu iestādiem, un tas ir milzis darbs. Un tam mēs sakam, tad labāk tie, kas kaut ko ziedo, to nevar atskaitīt no saviem ienākumiem, bet mums ir mazāk darbiņš, un tik daudz to ziedotājiem arī nav. Tā, tad biedrība dzīvoja no biedru naudām, kas ir mazas, un tad no ienākumiem, kas nāca no sarīkojumiem, piekam tas Ziemassvētku tirdziņš bija ļoti viens no nozīmīgākiem ienākuma avotiem, tad sievietes sacepa kūkas, pārdeva kafiju, tas viss gāja biedrības kasē, un tad vēl pārdeva visādas latviskas rotas un piedarumus, kas no interesē grāmatas, un no tā kaut kā 10% deva biedrībai. Tad nāca tā apmēram tā, nu, 80. Gadi iesākās, visi vecie, kas bija to organizāciju
vadījuši, sāk novecot, bija grūti aiziet uz sarīkojumiem. Bērni sāka, vai bija jau asimilējušies, un viss tā sabiedrība sāka drusku sarukt. Brauca gan vēl kādi kori, kaut kādā 89. Gadā Dziedonis bija Hamburgā Ave Sol. Tie tika vēl uzņemti, viņiem tika izrīkoti koncerti arī vācu publikai, bet tad biedrība pieņēma lēmumu, mums vairs nav pa spēkam kors no Latvijas uzņemt, mēs tādus vairs nevaram izguldināt. Un tad tā lieta, kad drīz gāja vien vairāk uz leju. Un pēc Latvijas neatkarības atgūšanas ar vien vairāk izceļo jā, no šajienas mūsu tautieši un tā līkne, iet, nu, ka tā saka tā no apakšas, viņa uz augšu un pēļot gan uz tā, ja? Tā, ka vēl pieaugusi. To mēs zinām, ka emigrācija pieauga, un, nu, cik mēs neesam ārzemēs, to neviens nevar pateikt, jo visā zemēs ir dažādas statistikas, un viņas nav vienādas, un tās nav apzinātas, un es tikai par savu personu varu teikt, es arī laikam esmu divreiz uzskaitīju, vienreiz Latvijā un vienreiz Vācijā. Bet tas jau nav pareizi. Un, nu, pašreiz Vācijā pagājuši gadu bija 25 500 Latvijas Republikas pilsoņi, kas bija savu dzīvesvietu Vācijā deklarējuši. Un Hamburgā 800 apmēram. Un jāsaka arī, ka katru gadu kādi starp 150 un 200 Latvijas Republikas pilsoņiem pārgāja vācu pilsonībā. Tie arī padaļai latvieši. Un pagājuši gadu 200 lieksnes tika pārsniegts, un tu tieši šnapi pāri 200 pārgāja vācu pilsonībā. Jā, tā kā skaits aug, un ir izdevies, patiešām ir izdevies jauniebraucējus piesaistīt pie biedrību. Tā kā mums gadījās divi jauki zēni, un pārsvarā no sākuma bija meitenes tikai, kas izbrauca studentes, auklītes, jeb arī draudzenes kādiem vāciešiem. Tagad tā vien vairāk arī zēni nāk un sāk jau izlīdzināties dzimumu attiecības. Šim bija tā divas sievietes uz vienu vīrieti, bet tagad kopš diviem gadiem tas sāk mainīties, un tagad jau ir 60% sievietes tikai vairs un 40% vīriešu skaits aug. Tas ir tāpēc, ka drīkst tagad braukt strādāt. Vācija bija savu darbu tirgu aizslēgusi iebraucējiem. Un tagad tā publika ir galīgi izmainījusies mums. Tā kā es vēl esmu vecākais tur. Tie, kas ir vēl vecāki par mani, no tiem laikiem, kad biedrība tika dibināta, viņi ir, nu, viņi vairs nespēja atnākt. Viņiem pulksten 5 pēcpusdienā jau ir pa vēlu, jo tad tumsā jāiet mājās, un nekas vairs ar sarīkojumiem nesanāk. Un tagad nāk tikai tādi jaunie, un mums izdevās atsākt atkal sabiedrisko dzīvi, izveidots ir koris, kas vairs nav latviešu koris, viņa nosaukums ir Baltikoro, domāts, ka viņš dziedās visu baltiešu dziesmes, dara arī, un dziedā tāju vidū galvenokārt ir latvietes, pa kādai igaunietai, pa lietuvietai, un kāds vāca vīrietis arī pa starpu, un mēs esam tagad sasnieguši tādu līmeni, ka varam jau tagad dažus gadus braukt arī koncertu sniegt, piemēram, lietuviski nodziedājam lietuviešu komponistu Čurļonu koncertu, ko rīkoja Brēmenes universitāte mums uzaicināja dziedāt. Es arī cik dziedāt, tāpēc saku mēs, ja? Es dziedu basos, agrāk bija tenors, tas jau sen atpakaļ. Un, nu, tautsdēja grupa jau kopš 80 gadiem vairs nav, tur nesanāk. Ir atsākus skoliņa darboties kopš šā gada. Es pats tur tagad nezinu cik, bet, nu, kād 15 bērni mūs, 20, kas atnākuši. Redzēs, vai viņi varēs pastāvēt. Mēs rīkojam diskusiju klubus, un tos tikai var ieteikt, ja nezinu, ko darīt. Tā ir ļoti laba lieta, ka sanāk kopā, uzdot kādam, sagatavot, ievad referātu, un tad, ka var kādu stundu runāt par vienu zināmu tēmu. Ka nav tikai kā tev iet, cik maksā šodien desa, bet runā par zināmu tēmu. Mēs esam runājuši par tēmām, tāds kliedzošs nosaukums, kad izmirs latvieši. Ja, tas ir par demogrāfijas jautājumiem. Mēs esam
diskusiju klubu noturējuši, kā kukuļot Latvijā. Nu, tas ir par korupcijas problemātiku. Ja varu ticēt vai neticēt, nu, tur ir kaut kāds par to, jau, par ticību, par kristīgo ticību. Nu, un līdzīgi temati, jā. Tas ir ļoti interesanti un ļoti atzinīgi izteikušies arī tādi, kas atgriezušies Latvijā, ka viņiem tas trūkst Latvijā, ka viņi arī gribētu par tēmu runāt kādu laiku. Pēc tam var pasēdēt kopā. Jā, biedru skaits nu pat tik uzrunāts. Senos gados bija daudz, no vismaz 150. Es gan esmu dzimis Hamburgā, bet dzīvoju citā vietā Vācijā, vai citās vietās Vācijā. Man bija jāsako vecākiem kā bērnam. Bet tagad, kad es atgriezos tur 80. Gadu beigās, tad vēl bija, es domāju, vairāk kā 130 ierakstīti biedri. Un tagad mēs esam sarūkuši uz kādiem 35 biedru naudu maksātājiem. Bet tur tas arī tāds politisks, jā, ja mēs par politiku varam runāt, lēmums, ko pieņem, vai gribam iet lielā plašumā, jeb gribam iet palikt šaurā lokā. Jo vairāk mēs esam, jo vairāk mums jāsasauc, grūtāk kvorumu dabūt kopā un dabūt tāds biedrs, kas pie nekā nav ieinteresēts, nav jēgas. Jā. Mūsu sarīkojumos sanāk, no kā mēs Jāņus rīkojam, tagad 130 valsts svētkos ar bērniem kopā arī, bet tādā diskusija klubu vakarā, domāju, vismazāk, kas ir pēdējais, bija 8 un visvairāk kā 30. Tādiem nopietniem tematiem nenāk, bet baļuki būtu droši vien labāk apmeklēti. Jā, tā mums tur Hamburgā. Es gribu jums pateikt lielu paldies, un šeit no ogras putnu rītojums, tā kā, ka būs brīvās brīdis, varēsiet papriecāties. Paldies! Latvijas biedrības savienības ar viens kodiņš. Paldies jums par laiku izrīvēšanu. Un man jāsaka, ka ir tāds prieks, ka izrādās, ka mēs esam kolēģi. Nu jā, tā ir. Vai tas nav interesanti? Mēs no Hamburgas un mēs nepat no Latvijas. Jā. Mēs jāvēj esam. Nu jā, tā varētu teikt, es tikai tā šaurā rokā. Protams. Es urbjos degunos. Ļoti labi. Prausies. Otorino laringologs. Labi, ar vārdu sakot jums liels paldies un jums maza piemiņa no mūsu biedrības. Tas ir ļoti konspektīvs apraksts, vienkārši lai jums būtu priekšstats. Mums ir arī tāda grāmata, bet nu, garas grāmatas jau cilvēku labprāt negrib lasīt, jo nav laika. Vai nav tā? Nu, ir. Bet ziniet, kas ir viss tā? Jā, kas ir visdārgākais laiks, kas ir visdārgākā manta cilvēkiem, kam ir jau pāri pus mūžam, tas ir laiks. Piekrita? Jā, laikam jūs mani pareizi novērtējat pēc savu. Nē, es pēc sevis, Labi, visu labi. Man ir jautājums zemīšu kultūru, kā mēs varētu sadarboties? Latviešu biedrības Latvijā un pie jums. Jā, es jau arī par to esmu domājis mūsu. Mērķi ir vienādi, kā es uzsvēru. Mēs daram apmēram to pašu. Nu, mums nāk varbūt tā ārējā popularizācija klāt, ko es esmu darījis. Bet mums jāsatiekās pieredzes apmaiņa. Es negribu teikt, ka tagad vajadzētu sūtīt kādas grāmatas īpaši. Es viņus par pats ir nopirkt. Mēs esam tik tuvu Latvijai. Tik to arī no iespējām un cenām, kā vēl nekad. Tas ir pusotras stundas, divas stundas lidojums. Un daudzi, kas tādā tuvumā pie Latvijas dzīvo, tie nemaz to biedrību nemeklē. Viņi saka, preši, kam man tas vajadzīgs? Es aizbraucu uz Rīgu, tur es aizēju uz teātri, tur es noklausos koncertu. Kāpēc tur darīt kaut kur ārzemēs, kur nokļūt kaut kur 3 stundu attālumā? Vismaz tik pat tā, ka nopirkt kaut kādu Air Baltic biļetu šeit. Tā problēma ar to sadarbību sāksies tad, kad mums vēl vairāk bērnu.
Tā kā būs bērni, tad sāk just, ka zvana biedrībai Hamburgā Zemiškungs, mans puika, kopš vakardienas ar mani latviski vairs nerunā. Ko lai dara? Jā. Un tam vajag risinājumu. Un tam te Latvijā jābūt citam risinājumam nekā ārzemēs. Un šito risinājumu no es savā ģimenēs savā veidā darīs. Daudziem tas ir izdevies. Bet fakts ir tāds, ka no emigrācijas kaut kādā trešā paudzē tikai maza daļa būs palikusi. Parasti aiziet otrā paudze. Mēs latvieši turējāmies ilgāk kā kā bija tādi politiski mērķi. Mums bija Latvija vajadzīga, un tas bija tāds mudinājums. Bet nav jau tā, ka mēs tikai pusi zaudējām tajā trimdes laikā vairāk aizdevām. Un agrāk kādreiz pētīja, ka no izbraukušajiem 80% aprec citautiešus. Tas ir milzīgs skaits. Un izbraucēju, kā es iepriekš jau minēju, pārsvarā no sākuma bija sievietes. Sievietes dzemdē bērnus. Un tās ir prom. Tās vairs nav šeit Latvijā. Tas ir darbs, kur varbūt var kaut ko iestrādāt. To es uzskatu par savu uzdevumu. Uz iekšpu strādāt pašiem savā putrā vārīties, varbūt teiksim, bet tas ir vajadzīgs, ja dzīvo ārzemēs. Tad ir jārunā savā valodā, tad ir vienam otrs jāuzbudin, ka mēs tur tomēr piederam klāt. Satiek, Zemiškungs, Latvijā tāpat kā skola, katra klase cīnās par lielāku skolēnu skaitu, jo līdz ar to pieaugs finansējums un dažādi materiāli labumi iespējas un tā tālāk, tā tālāk. Tāpat arī pasaulē veidojās tendence, ka katra valsts iespējami cīnās par katru savu pilsoni, lai šī valsts būtu spējīga saviem iedzīvotājiem radīt komfortabus apstādus, lai nebrauc projām. Savukārt, ar Latviju šajā attīstības posmā ir noticis tāds pavērsies uz otru pusi. Savukārt, sapiet, pēc jūsu domām, pēc jūsu novērojumiem bieži vien salīdzinoši esam Latvijā un kontaktēties arī ar cilvēkiem, kas ir aizbraukuši no Latvijas, kas īstenībā Latvijā kāda ir tā bilde, tas gala rezultāts, tas gribas teikt, tas stop kadrs, uz kuru tad brauks atpakaļ, tieksies apsakaļ šie cilvēki. Protams, ka tā ir bilde, kas sastāvies no dažādiem komponentiem, bet kas ir tā pasaka, gribas teikt, uz kuru es noteikti gribēšu atgriezties gribēs pie savējiem, pie saviem cilvēkiem, pie ģimenes. Tā bērzu birzīt un tā zaļākā zāle un zilākās debesis, tas droši vien aizmirsīsies ātrāk. Bet šeit paliek vecāki, šeit paliek ģimene, tamdēļ atgriezīsies. Ja paliek vairākas gadus kaut kur ārzemēs, tad tas ar vien mazāk svarīgi kļūst. Laikam ir tā, ja 6-7 gadus ir nodzīvojis kur citur, tad tā varbūtība, ka atgriežās, ir ļoti maza. Tāpēc es īstenībā tādai repatriācijas programmai tā īsti neticu. Man patīk, ka to dara, vajag pa katru cīnīties, ka es tam neticu. Ka kāds tagad pēkšņi pēc kaut kādiem 8 gadiem ārzemēs teiks, es tagad došos uz Latviju pelnišu tikai bez pusi. Tā nenotiek, viņš aģenai tā nenotiek. Jums jau savu īpašu uzdevumu, kaut kāds ministrs sekretariāts vai integrācija, tas tagad likvidēts, cik ir likvidēts vienkārši rezultātu trūkumdēļ. Viņi apbraukāja Eiropu, mēģināja pierunāt kāds atpakaļbraukt, gāja tur intervēt, izbraukušos, kas jums trūks, jums vajag kādā vīzīte. Nu, kaut kur tiešām bija smieklīgi. Ja? Tā, es neticu tā, ka brauks atpakaļ. Bet tomēr jākapūrās, bet var arī ārzemēs dzīvot. Un būs vienmēr jādzīvo ar zināmu migrāciju. Mēs, kā tie Latvijā vai Latvija, nav pašpietiekama nekādā ziņā. Te es jau minēju maniem draugiem, kā piemēru, ja kāds izmācās par lidmašīnu inženieru, viņam te nav nākotnes, viņam ir jādodas prom. Tas ir, zinām, profesijas speciālistiem ir jādodas prom. Labi būtu, ja nāk attiecīgi kaut kāds cits speciālists uz Latviju, un tāds, zinām, izmaiņi ir.
Kādreiz mēs lēsām pirms 20 gadiem, ka vajadzētu būt tā, ka Vācijā vajadzētu būt kādiem 15 tūkstoši latviešiem, tas būtu dabiski pareizi, kas izmainās, brauc prom un atkal atgriežās atpakaļ, bet tagad jau ir daudz vairāk, un droši vien vēl vairāk nekā ir deklarējušies. Es tā to risināju, nezinu, mēs turamies, mums ir katrā ziņā jāmotivē lietot mūsu valodu, un mans ieteikums ir, esot sabiedrībā ar citautiešiem bērnu priekšā, nekad neatvainoties tiem citautiešiem, es atvainojos, es runāšu savu bērnu latviski. Tos līdz šai dienai nekad neesmu darījis, un mani bērni nav nekad mēģinājuši, vienalga kādā situācijā mani citā valodā runāt. Konsekvence līdz pēdējiem. Es drīkst vēl piemēru pateikt, ka mums ārzemēs, es ne Hamburgā, mums iznāca kā Latvijā gandrīz. Mēs rīkojām krodziņu saiet bez programmas, kur katrs var nākt. Nu, tad nāk kaut kādu parasti latviešu, bet tad atnāca ar kādu vāciešu, kādu viens divi, kāds brazīlietis, kāds draugs kādai latvietēji. Un tad arī kāds kāda no Latgales puses, kas ar laiku dzīvojot Hamburgā, tā to latviešu valodu aizmirst, un tad jau sāka runāt krieviski. Un tad mēs runājam visādi angliski, vāciski, krieviski. Nu, tad man likās, tas ir pat traka. Bet tā kā es domāju, es esmu tolerants, un tad tiekamies. Un iznāca tik tālu, ka tagad ir divas sabiedrības. Tie vieni, kas nāk tikai tur, kur latviski runā, un tagad ir tādi arī latvieši, kas mēs runājam visās valodās latviski, un vāciski, un krieviski. Sanāk kopā bez programmas, bet tā viņi kopā iedzer. Tā kā tur arī manāms tādas lietas. Paldies, ka uzklausījāt! Instrumenta palīdzību vai ar dabisko valodu. Es gribētu lūgt auditoriju ļaut pašreiz izteikties Jelgavas Latviešu biedrības pārstāvei, kas ir viena pati atrados par iespēju atbraukt uz mūsu salidojumu un mums ļoti vēlkamajā ātri atkal nedodas projā, jo viņa ir diezgan grūti bijis atrast mūsu pili. Ceļš bijis līkumājums un ērkšķājums, tā kā atvainojiet, un tagad ļoti lūdzam jūs izteikties. Izmantošu jūsu iespēju un daļu no jūsu biedrību pārstāvjiem uzaicināt uz mūsu biedrības 135. Gada jubilēju nākamajā gadā kopīgi svinēsim ar mūsu Jelgavas pilsētas 750. Gada jubilēju. Un mūsu jubilējas pasākums nebūs vienkārši, ziniet, tagad vairs nav modē jubilēju, cik jūs esat labi un tur ziedi tēma. Tagad vienmēr jubilējas ir tēma. Mēs izvēlējāmies tādu naivu būdami, tādu latviešu biedrību loma latviskās identitātes saglabāšanā. Nu, tagad būs, mēs aicināsim, un jo dziļāk mēs ejam, jo mēs sākam domāt, ka teiksim, skeptiski, ja? Praktiski. Nevis deklaratīvas frāzes, bet reāli, ko katra no biedrībām dara, ieskaitot ārzemju biedrības. Un nu, pat noklausoties šī cienījumā pārstāvju runu, ir tieši tas, ko skatra mūsu biedrības biedri, kuriem mazmeitas, mazdēli, bērma, dzīvo un strādā ārzemēs. Trešā paudze, diezvai zinās, nav laika atbraukt, un ja mēs nekā ļoti aktīvi, es nezinu, ar kādiem paņēmieniem strādāsim, mums tādā internacionālā pilsētā kā Jelgavā, mums būs jārēķinās, ka būsim mazākumā. Mums viss tas internacionālā pilsētā tāpat kā Daugavpilī, tāpēc es neatkārtos tos. Un mums varbūt nav tas sliktākais, jo vismaz mums nav pilsētā, nav kā cita domāja pēc Latvijas neatkarības atgūšanas. Šeit būs Krievu vairākums, kas nospiedīs, jo atcerties, lielie giganti mašīna būs, bija ieved mums to imigrantu dzīvo spēku, darba spēku. Labākajā aizbrauca, deklasētie elementi palika, bet ņemot vērā, ka integrācijas pārvalde, kas mums ir pat ļoti strādā ar tām citautiem kultūras biedrībām, ir ļoti mierīgi. Nav ne atklāts nacionālisms, ne atklāts šovinisms. Tā kā šeit ir mierīgi, bet es gribētu pieskarties vienam jautājumu, ko es dzirdēju – finansēšanai.
kā izdzīvot. Paskatīsimies patiesībā acīs. Mēs varam runāt daudz, bet ja mums nav kaut kāds grandios pasākums, ja mēs nestrādāsim pie šī, mēs arī tāpat vienkārši veģetēsim un sēdēsim. Mums tāda metode, es varu tikai tā, nu, kā te informācija pārdomā, pieredze nedara, man nepatīk tas vārds pieredze, jo pieredze automātiski pārcelt uz citu pilsētu arī grūti. Tā, tāpat doma kaut ko piešķir mums, tāpat taisām projektus, bet projektojam mēs saņemam maz naudiņas. Bet kā mēs taisām? Mēs taisām tā saucamo sadarbības padomu. Nodomas ir cilvēki, kas ir atbildi par kultūru, mēs viņu savā padomē. Muzejā ir cilvēks, kam ļoti patīk šī mūsu tēma, mēs viņu padomē. Izglītības pārvalde ir cilvēks, kam ir aktuāli šie latviešu valodas mācīšanas skolās, mēs viņu padomē. Veidojam tā saucamā savējumu klubiņu. Un viņi ir tie, pie kuriem mēs dodamies domē bez naudības. Un mēs jau neskaidām pa domas kabinetiem. Tu tad pa tukšo. Bet mēs pazinām tam cilvēkam, vai mēs nevarētu par to, ko viņš ir tas aģitātors tur uz vietas. Ja? Un tas mums izdevās pie konkrēta pasākuma piemērs. Ja? Mēs pagājušajā gadu uztaisījām pasākumu latviešu valoda cauri gadsimtiem, mērķa auditorija jaunieši. Sadarbības partners izglītības pārvalde, kura ir domas institūcija. Un viņi nofinansēja visu šo pasākumu, izglītības pārvaldes priekšnieks sasaucās pie sevīm, skolu pašdarbības kolektīvu vadītājs, un viņa bija tā, mūsu režisori, kas kopīgi uztaisījām tādu nu, muzikālu literāru raidījumu, kur paši jaunieši vadīja visu no A līdz Z. Mans pārliecība, jaunieši nenāks pie mums uz latviešu piedzīves. Mums jāiet pie viņiem, jo viņiem to jau pateica, visi tērsošie, nav laika, mācās, strādā un viss tam līdzīgi. Bet mums jārada aģentūra arī šo skolu vidū, pārvaldes vidū. Un vēl kas bija, tad, kad man bija tā, tas pasākums, vajadzīja skaidra naudīja. Jūs esat noteikti sastopoties ar to, par visus pārskaitījumu nevar tā. Tad mēs izdomājam tādu variantu. Mums ir tā saucama elitārie klubi, Herzog klubs, Rotārie klubs, kas vienmēr lielās ar savu elitāru latvisko izcelsmi, orientāciju. Mēs aizgājām pie viņiem, teicām tā, lūdzu, atdariniet manus. Jūs te vienmēr runājiet, bet konkrēt, atdarīja. Un mums bija tā naudiņa. Līdz ar to šim pasākumam mēs biedrību samērā maz. Es nezinu, vai tā, nu, tāda informācija der, jo katras pilsētā un katrā organizācijā ir savas. Un vēl tāds piemērs. Vienmēr mēs runājam par garīgo kultūru, bet arī materiālā kultūra. Mums Jelgavā nav vēsturiskā centra, kā mēs visi zinām, tā bija sabombardēta. Un ko mēs saglabājām no vēstures? Nākamās gads pilsētas 75 gadu jubileja. Ko mēs varam parādīt, ka mums ir vēsture, pilsētas vēsture. Ir tikai paliks viena vecpilsētas iela vēsturisko būvi, kur ļoti vērtīgi objekti, un kur latviešu uzņēmēji pēc savas iniciatīvas ir paņēmuši sakārtojuši atsevišķi objekts. Viņiem ir grūti. Un vēl, mēs esam tā vispārliecināti, ka visa radošā inteliģencija ir tāda par latviešu kultūru saglabāšanu. Nekā nebija. Viņu vidū ir tāda, nu, būtam tos grauzes ir daudz, mums tie rada tikai nepatikšanas, bet iespējas novākt, un tad tā, un būs labāk. Nu, tad nācās pastrādāt un pierādīt, ka cilvēkiem tomēr pilsētas iedzīvotējiem patīk. Un mēs uztaisījām pilsētas svētkus, par ko vēl tagad daudz ir runā. Ko tas nozīmē? Bet pilsētas ielas svētki. Ar no vienu daļu, ko tiksim tāds eksperts kā Pēters Blums, kuram ir pieredze, mēs visi zinām Rīgas vēsturiskās apgūves saglabāšanā, un daudzi citi, kas gāja pie objektiem, parādījām višķus apsaimniekotājus pilsētai, un bija arī atraktīvā daļa, no tāda izpriecu daļa, kur viss bija saistīta tematika, vēsturi. Un bijām patīkami pārsteigt, ka bija tik daudz iedzīvotāju, atnākuši, ka mums bija pat bail, ko mēs daži vēl nebūs nekārtības. Un šī jautājums, sadarbības partneri, un šī to mums noderēja domas atbalsts. Doma mums pa brīvu iedeva skatuvi, kas ir kultūras. Tā nauda milzīga, mēs tā nauda projektā nedrūtu. Tālāk, nodrošināja ātro palīdzību, nodrošināja policiju,
par visu jāmaksā. Ja es gribētu uztaisīt kādu vienu pasākumu, ziniet, ka sākot, kad 100 eiro vairs nav nauda. Tas ir tūkstoši uzreiz iet. Un to nekad naudas izteiksmē neviens nevar iedot. Tāpēc ir jāsadarbojas ar sadarbības partneriem, kas nu vienkārši ir sadarbības uz tāpienu. Un mums izdevās. Un tagad jautājums, kā tālāk? Nekad nevajag vienu trādu rītu taisīt, bet pēc tam viss tik pamests. Tagad mēs esam izteicījuši Vecpilsētas ielas apsaimniekotāju biedrību, kas iespie domes policijas pārvaldes ar lūgumu nodrošināt kārtību. Šeit ir iemitinājušies kontingents no veciem graudu laikiem, kurus varētu pārstāvēt tāda organizācija kā Roma. Ziniet, kas tur ir par, ja? Kas tā organizācija, ja? Nu, čigāni. Un tur ir viņu pārstāvja, kā teikt tā čigāni, zemākā hierarhijas daļa, ar kuru pašu biedrību netiek galā. Te ir tikai policijas darba. Un tad mums jau ir tagad sarunāca policija, tā biedrība, mēs nu, latviešu biedrību, kā savedēja. Nobeidzot šo stāstu, mēs Jelgavas biedrībā vairāk esam savedēji. Mēs vienkārši manipulējam ar visiem notikumiem, paklausamies, kur palāpi pakarīsim un darbojamies. Bet ko mēs konkrēti runāsim? Mēs bijām tik tajā jubilejas pasākumā, mums jau ļoti jādomā. Mēs bijām tik veikli, ka mēs šo pasākumu ietilpinājām pilsētas kopējā 750 gadu jubilejas plānā. Tātad finansiālais nodrošinājums jau ir garantēts. Vairāk mēs baidāmies no tukšas runāšanas par šo tēmu identitātes saglabāšanā. Jo daudz mums prasīšu, kas tā tāda identitāte, ja? Vai jūs nevajag latviski runāt beidzot, ja? Bet būtu tāds lūgums, es tagad nevaru pateikt, mēs uzveicināsim to vienību, to izvēles kārtībā, mēs nevaram arī daudz sarunāt, ja? Izvēles kārtībā, varbūt jūs tagad arī varētu pieteikties, vienkārši atbraukt un paklausīties, un tikai tad būtu tāds lūgums praktiski, lūdzu praktiski, ko mēs tādu darām, lai mēs varētu pierādīt, ka vajadzīgs latviešu biedrībai. Un lai nobeidzot, es negribētu tā, ka viens skepticējs mūs sajietā pateica. Vai jums neliekas, ka drīz latviešu biedrības būs tādas malas latviskas saliņas milzīgajā internacionālajā okeānā? Nu, tad viena, tā lai mēs būtu tomēr otrādi, lai mēs būtu tas okeāns kopīgi ar visiem. Nu, to es arī novēlu mums visiem. Varbūt ir jautājums, sakiet, kādēļ jūs negribiet iestāties latviešu biedrību savienībā? Jā. Kāpēc vēsturis, kas notika, nezinu, jo es aktīvi darbojos tikai 3 gadus. Un es, piemēram, uzzināju par tādu pastāvēšanu, tad, kad jūs braucāt pie mums, jā? Pēkšņi atstāns mans, un man saka, tā brauks, es saku, kas tie dāri? Es saku, nu ir tāda savienība, es saku, es pirmoreiz dzirdu, jā? Tā. Nav vajadzīgās reklāmas. Es tagad prasīju savam priekšsēdētājam, viņa teica tā. Nu, var jau būt savu taisnību. Katra biedrība ir tik ļoti specifiska apstākļa, ka viņi darbojas jau kaut identiski. Ja? Viņiem jālabā mums ir tāds uzdevums, jūmalā tāds uzdevums. Kā, ko es varu teikt, pateikt, ko teica priekšsēdētājs, jo es tagad tā pat šaubos. Ja? Kā tomēr kaut ko mēs viens no otra varam pārņemt. Un mums ir tā sadarbības partneri ļoti daudz citas organizācijas. Un kad atrodoties savienībām, mēs varam izveidot vienu kopīgu darbu, bet ko mēs kopīgi visu varam izdarīt kopīgi. Jo, jā, vienotībā ir spēks. Bet tagad tā, man vakar tieši sagadījās, bija tikšanās ar mūsu politisku elitu. Nu, tādu nejauši. Politiskās elitas pārstāvjiem, un kur mēs vienkārši runājām arī par šo tēmu, mēs teicām to jubileju, to tēmu, latviskā identitāte. Un kad viņi sāka runāt, ar kādām metodēm varētu to visu nodrošināt, es domāju, prāts, viņi dzīvo citā pasaulē. Viņi nezina reālo dzīvi. Varbūt, ja mums tā atvērt acis, bet viņi paši, viņiem ir bērni, ja? Un mazbērni, es saku, bet jūs parunājat ar tiem bērniem un mazbērniem kādu situāciju. Viņi dzīvo tādai iluzoriskā
pasaulē un arī darbojas iluzoriski. Tad visi kopā mēs būtu kaut kur varam griezties, kā tā kā mēs runājam tā latviešu, tā vecpilsētas nomnieku organizācija kopā mums iet uz domu pie policijas pārvaldes priekšnieku un kopēju visinām. Tad mums vajag izstrādāt.